Ja, nu, pirmkārt, kārām jau kopš Covida uzliesmojumā mūsu valdība ir nu, tāda tā kā iecere un nu, viņi grib atbalstīt iedzīvotājus, vai ne? Jo tas atbalsts jau, es saku, kopš 20. Gadā izpaužās dažādos veidos. Un tas ir noteikti politiķu rokās. Ieviest vēl kaut kādu atbalsta veidu, ja, jo tieši politiķi veido to finanšu politiku. Un var arī, teiksim, ja tas atbalsts ir mērķtiecīgs, ja viņš ir terminēts, ja mēs nesniedzam atbalstu visiem kredītņēmējiem, bet tikai tiem, kas tas tiešām ir vajadzīgs, nepieciešams, kam grūti samaksāt, tad tas principā ir ok, un tas varētu neuzlikt papildus milzīgu slogu uz budžetu. Bet tāpat laikā es gribu teikt, ka tas varētu radīt tomēr relatīvi bīstamu precedentu, jo mēs tomēr dzīvojām ar tīkos ekonomikā, un šodien mēs sāksim regulēt kredītu likmes, arī varbūt mums sagribēsies regulēt cenas. Ja? Līdz ar to, tas ir, ar to ir ļoti piesardzīgi jārīkojas. Bet var uzlikt bankām par pienākumu mazināt savus pievienotās likmes tad tikai daļai, un tiem, kam ir lielāki ienākumi, tiem nē, jūs redzat, ka... Es gribētu atgriezties pie tās situācijas apraksta, kādēļ banku peļņa tik strauji un negaidīt augus. Galvenais iemesls ir procentu likuma kāpums ar mērķi samazināt inflāciju. Līdz ar to tas nav no tāds banku biznesa plāna rezultāts. Jā, no, nav, tas nav tāpēc, ka bankas būtu, piemēram, izdomājuši kaut ko jaunu, uzņēmušās vairāk riskus un tagad no tā arī pelnītu. Bankas, manuprāt, līdz šim, ir rīkojušās samērā kūtri un negribīgi, lai rīkotos sociāli atbildīgi un daļu no tiem ieguvumiem arī iedot saviem klientiem. Līdz ar to, manuprāt, valstī ir, un Latvijas Banka atbalsta, ja, iespēja rīkoties divos virzienos. Pirmais ir banku peļņa. Ja, Finanšu ministrijas rosinājums ieviest permanentu un pastāvīgu maksājumu. Nu, tur jau ir vienošanās. 20% manuprāt, tā ļoti svarīga lieta. Otrs atbalsts kredītņēmējiem, es šeit ļoti piekristu Štenbuks kundzē, ja tas atbalsts ir mērķēts, tas ir laikā terminēts, tas ir samērīgs, tas ir no banku resursiem, nevis no budžeta. Ja? Un tas ir iedzīvotājiem pieejams pēc iespējas ātrāk, ja? Nevis kaut kad nākotnē atlikts. Un mēs ņemam arī vērā tos izvērtējumus attiecībā uz potenciāliem tiesvedību riskiem, tad tas viss valsts pusē darāms. Bet tiešām tam ir jābūt pārdomātam risinājumam, lai tas ir sabiedrības interesēs, visas sabiedrības interesēs. Un tas lēmums ir tālredzīgs. Bet vai tas sanāk mērķēti? Vai tad tas sanāk pa tiem, kam ir visgrūtāk? Tas nesanāk pa visiem? Nu, ļoti grūti teikt, kādu lēmumu pieņems valdība, jo... Nu, kā mēs redzam pēc iepriekšējās pieredzes, tas mērķtiecīgs atbalsts nekad netika ieviests pilnā mērā. Ja, tika ieviesti zināmi uzlabojumi salīdzinot ar to, ka sākumā bija tāda helikoptiera nauda pilni visiem. Ja, bet nu, pēc tam tas tika sniegts mērķtiecīgāks. Ņemot vērā, ka tas būs nevis budžeta resursi, bet kā Kazakungs ļoti pareizi teica, tas būs no banku līdzekļiem, tad es domāju, tas būs arī Komercbanku interesēs izvērtēt savus klientus un sniegt atbalstu, varbūt ne visiem. Nu jā, jo Rutkasts kungs arī jau šajā minētajā prezentācijā pauda, ka bankām esot jau ilgstoši runāt, sakot, maziniet procentus, lai politiķi nepieņem to, ko tajā komisijā tur tagad runā, nu tad es saprotu, ka banks to nav darījuši un var pieņemt to, ko komisijā runā. Es domāju, ka šajā brīdī komisijā uz galda ir virkni dažādu priekšlikumu. Politiķu vidē, tad tas arī ir jāizdiskutē. Latvijas Banka, protams, sniegs visu nepieciešamo atbalstu, lai pieņemtu pēc iespējas kvalitatīvāku lēmumu, kas Latvijas sabiedrības interesēs ir arī ilgtermiņā, ne tikai īstermiņā. Bet, protams, lēmums un atbildība šajā gadījumā ir politikas veidotājiem politiķu pusē. No Latvijas Bankas puses mēs sniegsim atbalstu, bet lēmums jāpieņem politiķiem.